valstī jābūt gatavai aizstāvēt ne tikai armijai, bet arī tautai. To šodien Daugavpilī atgādināja aizsardzības ministrija. Dienā, kad Padomju Savienībā atzīmēja sarkanās armijas dibināšanu, svinētājus nemana, taču pilsētas centrā pie tā laika pieminekļa rūpīgi izlikti mākslīgie ziedi un liesmo uguns. Tikmēr Daugavpils cietoksnī plīvo Ukrainas karogs. Daugavpils pierobežas sabiedrība ir kontrastaina, atzīst nevalstisko organizāciju pārstāvji. Muzeja vadītāja Indrā dzīvo 5 km attālumā no robežas, bet rītdien dosies uz Ukrainas atbalsta pasākumu Daugavpilī. Pie saviem kaimiņiem es nevaru iet un teikt, ka nu, man mašīna ir vietas, ja tu gribi braukt, mēs varam braukt kopē, jo es zinu, ka viņi var man, nu tā, ka, es dzīvoju, man dažreiz liekas, ka es dzīvoju tādā vide, kur arpratīgi daudz tādus cilvēkus, kuri jebkura konflikta gadījumā var nodot šitie koordināti. Daugavpiliešu saka, šķiet dzīvojam kā uz ķeblīša ar trīs ļodzīgām kājām. Pirmā – reti kursējošs sabiedriskais transports, kas laikā attālina Daugavpili no galvaspilsētas. Otrā – reģionālie mēdīji, kuros trūkst pilsoniska un demokrātiska satura. Un treša lieta ir arī tas, ko man rokās arī ir mapīta ar 72 stundu bukletiņu. Mums ļoti svarīgi ir zināt arī, kā mums kā parastiem cilvēkiem, tepat esot pilsētā, kāda mūsu rīcība būtu visvēlamākā krīzes un apdraudējuma gadījumos. Augšdaugavas novadā dzels priekškurs nolaidies arī pavisam praktiski, ar betona bluķiem un dzeloņdrātīm slēgtajā robežpunktā Silene. Pašvaldībā pierobežas iedzīvotāju gatavību aizstāvēt valsti vērtē optimistiski, minot, ka par robežpārkāpējiem savos pagalmos vietējie ziņoja aktīvi. Mums ir ļoti arī šeit svarīgi saprast ar kopā ar aizsardzības ministriju, kas tad būs pierobežā, cik tad tā zona, aizsardzības zona varbūt, kā viņu var tā nosaukt, būs plaša, vai tas būs 2 km, 15 km, 30 km. Daugavpils mērs jau pirms pāris nedēļām premjerai pauda nožēlu, kā ar militārās mobilitātes programmas finansējumu labos Salacgrīvas, nevis vienības tiltu Daugavpilī. Jāstiprina infrastruktūra. Šodien viņš uzsvēra arī aizsardzības ministram. Apmēram 25 km garumā Rīgas šosejas posms pie Daugavpils ir 4 joslu plats, bet bedru pārpilns. Dubultās nozīmes infrastruktūras galvenais klupakmens šobrīd ir ceļi mobilitātes ietvarā, lai nodrošinātu vai no civilās aizsardzības struktūru vienību vai no militārā struktūru vienību pārvietošanos. Gan Daugavpils, gan Augšdaugavas novada domnieki apgalvo, ka pielaide valsts noslēpumam nebūs šķērslis civilās aizsardzības organizēšanā. Aizsardzības ministrijā top vadlīnijas, ko tā sagaida no pašvaldībām, apgalvo ministrs. Paši šogad pierobežā sāks īstenot militārās pretmobilitātes plānu. Šeit ir jāveido gan atbalsta punkti, šeit ir jāveido šķēršļu joslas, šeit ir jāveido sensoru joslas, šeit mēs turpinām iepirkt arī mīnas. Paralēli reģionā tiek izvietotas papildus Nacionālo bruņoto spēku vienības, apgalvo ministrs. Vēl tuvāko mēnešu laikā jāpabeidz projektēšanas darbi Sēlies poligonam, lai šogad sāktos būvniecība. Dinieja Mļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.